Kad Albānijas kalni ir izbraukti, laiks pārkāpt uz vēl lielāku auto, un šī būs pirmā reize, kad Eiropas ceļojumā dosimies ar kemperi, jeb kā tautā to dēvē, māju uz riteņiem. Tā kā esam devuši solījus Saimonam atgriezties pie viņa Slovenijā un pakavēties nedaudz ilgāk par 2 dienām, tad solījumu turam. Mantas esam sakārtojuši, auto ir uzpildīts un esam gatavi doties ceļā. Piedzīvojums var sākties, un mūsu uzdevums ir noskaidrot, vai Slovenijā tiešām ir zaļas upes, vai ar šo kemperi var pārbraukt pāri kalniem pa bezceļiem, vai tiešām melnās olīvas nav veselīgas, vai Slovenijā ir tik lielas alas, ka pa tām brauc pat ar vilcieniņu, vai Slovēņiem ir garšīgi ēdieni, vai dzīvot kemperī būs pietiekoši ērti, un vai Slovenija mūs uzņems tikpat laipni kā Albānija. To redzēsiet jau šajās sērijās, un ja mēs esam tik tuvu Venecijai, būtu grēks to neredzēt. Tādēļ dažas dienas Itālijas kempingos un 1 diena Venecijā būs kā ķirsītis uz kūks. Tomēr mūsu rudens ceļojums ar kemperi piepildīsies, un patreiz esam atbraukuši uz kemperi 365. Tūlītā mums parādīs, ar kuru automašīnu mēs dosimies savā garajā ceļojumā, bet patreiz mēs parādīsim, kādi vispār auto šeit ir uz vietas. Šis ir 4-vietīgs luksus klases automobīlis, ar ko var doties ļoti tālos, protams, arī īsākos ceļojumos, bet, diemžēl, mēs brauksim ar citu automašīnu. Ar šo mēs varbūt izbrauksim kādā nākamajā reizē, ja tiešām šāds ceļojuma veids mums patiksies, bet ejam iekšā apstīties, kā te izskatās. Ejam. Šeit ir ļoti tā ērtā piekļuva ir. Kāds liels loks ir. Tāpatām kā ar mūsu džipu. Es domāju, ka sākumā šeit ir jāpierod pie tiem visiem, pie tiem lielajiem izmēriem. Ja džips ir Dodge džips, ar ko braucam pa Albāniju, mums likās liels, tad šis ir īstenībā vēl lielāks. Šis ir īstenībā tāds, jau autobusiņš tāds, jau neliels autobusiņš. Droši vien cilvēki, kas ir ikdienā brauc ar lielajām fūrēm, kas ir smagās automašīnas, varbūt viņiem ir viegli. Ja es ikdienā braucu ar Hyundai i20, pārkāpt uz tādu autobusu, viegli nebūtu. Vēl viens lielisks busiņš, Ford busiņš, ar ko doties ceļojumos gan pa Eiropu, gan kaut kur tālāk. Teiksim, 2-vietīgs. Var arī, protams, izbraukt vairāk. Ja brauc ar bērniem un bērni pēc tam dzīvo kaut kur ārā kādā teltī, kempingā, tad var arī, protams, braukt ģimene, bet ļoti ērti būs izbraukt 2 cilvēkiem. Šeit iekšā ir ļoti viss kompakti. Šeit ir tas pats, kas iepriekšējā busiņā, tikai viss ir kompaktāk. Tāpatām šeit var gatavot ēst. Ir 2 gultas vietas aizmugurē, ir duša ar toleti, ir leduskapis. Tiešām, ja braukt kaut kur tikai divatā, tad šis ir laikam tāds, ko es arī esmu pats redzējis daudzos dažādos raidījumos, tad šis ir laikam tiešām tas labākais variants. Šis Citroena busiņš būs mūsu nākamo 2 nedēļu māja. Māja uz riteņiem. Kā mums veiksies un kā mēs dzīvosim šajā mājā uz riteņiem, jūs noteikti redzēsiet visās nākamajās sērijās. Tādēļ šodien, es domāju, mēs nemazām nekāpsim iekšā. Mēs tagad brauksim uz Dobeli, ņemsim visus pārējos mūsu ceļa biedrus un dodamies ceļā. Pirmie iespaidi. Pirmie iespaidi, gandrīz pat nevar to pateikt vārdos. Vienkārši es nedomāju, ka tik liels viņš būs, domāju, bišķi mazāks. Bet te ļoti daudz vietas, kur visi ilgs, un mēs pat varētu to pašu visu paņemt, un tāpat mums būtu tā normāla vietas. Īstenībā šis arī ir paredzēts. Mūsu kempers ir 7-vietīgs, bet braucam mēs tikai 4. Tā kā, ja 7 īstenībā te sanāk ar visām savām mantām, tad laikam ir kā ir. Beidzot tā diena mums ir pienākusi, kad arī mēs izbraucam ar kemperi. Tik daudz apkārt cilvēki brauc, tik daudz dalās, tik daudz ir dzirdēti gan pozitīvi, gan netik ļoti pozitīvi stāsti. Tādēļ esam izlēmuši, ka beidzot mums pašiem ir jāizbrauc, ir jāsaprot, vai mums šāds atpūtas veids patiks vai nepatiks. Tad mēs esam nobraukuši apmēram 4-5 stundas, varam teikt, jau nav slikti. Mēs bijām jau apstājušies, mēs paēdām pusdienas, nepatām iekšā. Mēs turpinām šodien savu ceļu un dodamies uz Poliju.
Šo sēriju laikā droši vien noteikti izstāstīsim gan plusus, gan mīnus, gan mūsu pieredzi. Tiem, kam ir jau pieredzi, tie varēs salīdzināt ar savu pieredzīti. Bet vispār kopā mēs būsim 2 nedēļas. Galvenais mūsu mērķis ir redzēt Slovēniju, redzēt vēl dažas interesantas vietas, interesantas valsts. Tā kā es domāju, ļoti interesanti būs tiem skatītājiem, kas ir bijuši ar kemperi Eiropā vai kas tikai taisās un gatavojās izbraukt ar šādu kemperi vai Eiropu. Ļoti, ļoti ceram, ka tagad ir iestājies rudens, bet mēs vēl paspēsim noķert Eiropā saulīt, paspēsim noķert arī vasaru. Kā tad mēs šeit sadzīvosim, kā mums šeit veiksies un kā mēs izbaudīsim šo piedzīvojumu Eiropā? Skatieties jau pavisam drīz jaunākajās sērijās par ceļojumu ar kemperi uz Slovēniju. Esam atbraukuši uz savu pirmo kempingu. Pa lielu mēs vēl īsti nezinām, kas jādara, bet tikko mēs uzlikām Rodrigo klučus, iztaisnojam automašīnu. Tagad mēs aizvelkam tādus aizskriņus ciet, lai siltumiši mums neiet ārā, lai neredz, ko mēs te darām. Mēs tulītām vārīsim ūdeni, sildīsim ūdeni, lai mēs varētu uzēst zupītes. Tepatām ir arī toalete, tepatām ir arī duša. Un tā kā mēs pēdam, droši vien, ka laicīgi jau dosimies pie miera, esam saguruši, esam pilsētiņā Lodžā. Esam nobraukuši tātad apmēram 700 km, pat nedaudz vairāk par 700 km. Tādas būs mūsu vakariņas. Zupīte. Kā ir, Rodi? Ir labi? Kā tev vispār patika šodienas brauciens? Ļoti patika, varēja. Tāpēc, ka visu dienu varēs telefonā sēdēt. Nē, arī, bet Arī. tur augšā vienkārši, ja grib palasīt grāmatu, vēl tur vienkārši paņem spilveni, paņem sagu, pagula. Nu, savai skolotāji pasaka, cik grāmatu šodien tu izlasīji? Vienu. Vienu? Kādā valodā lasīji? Angļu. Saprat ar kaut ko? Kaut ko saprat, jā? Un viss. Labrīt no rītā. Esam pamodušies 6:30. Esam aizvadījuši savu pirmo nakti kemperī. Nu, neteiksim, ka mums ir bija viņš tāds fantastisks, un es nevarētu teikt, wow, kā es izgulējos. Mēs bijām pieslēgušies pie elektrības, bet šeit kempingā pa nakti pazuda elektrība. Man tikko viens polis pienāca klāt arī, kurš paliek ar šeit kaut kādas problēmas ar elektrību, tā kā elektrība bija pazudusi. Jūta, kad paliek tā diezgan vēsi, tā patīkami vēsi, tad es aizgāju pārslēdzu uz gāzi apkuri, tad atkal palika nedaudz pa siltu. Nu, kamēr mēs sapratīsim, kāda ir mūsu tāda nakts gulēšanas tā foršā temperatūra, paies dažas dienas, kamēr mēs piešausimies. Bet šodien mums ir vakarā paredzēts Čehijā pie Prāgas viena lieliska viesnīca kopā ar akvaparku. Tur mēs būsim 2 dienas padzīvosimies, bet tagad tur paņemšu Rodrigo makšķeri, paņemšu spinningu, aiziešu pamēģināšu kaut ko pamētāt. Ezerā varbūt kaut kas tiešām noķerās, varbūt mēs brokastīs varam kādu zivtiņu uzēst. Nu, re, kur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aiz mums ir 8, pirms tam, hop. Mēs īstenībā esam 9. kemperīts tāds, kas te stāv. Nevienu zivtiņu nenoķērām, bet nekas toties mēs pabaudījām Polijas dabu, pabaudījām Polijas ezers un tieši saulēktu. Tā kā mēs esam tagad gatavi, ejam apakaļ uz kempingu, gatavosim brokastis, mazgāsimies un lēnu garu gatavosimies tālāk. Mums līdz Prāgai ir apmēram 5,5 stundas. Brauksim bez steigas, bez nekādas skriešanas. Brauksim vidēji apmēram 100 km/h, varbūt pat zem, lai ekonomiskāk būtu, jo, ja mēs braucam apmēram 110 vai nedaudz virs 110, tad rāda, ka ēd 12 litri. Ja mēs braucam apmēram uz kādu 90, tad tas auto ēd apmēram 10 litri, tā kā 2 litri uz visu ceļojumu, 160 eiro ekonomija. Oi, saulītē jau paliek silts. Mums vēl nav saulīte uzspīdējis, bet tūlīt būs. Īsti vienīgi eglis laikam priekšā vajadzēja. Ja tur pa vidu taisīt šo galdu. Rodī, labrīt. Labrīt. Kā gulēji? Ļoti labi. Labi, jā? Jā, ļoti ērti bija. Šodien
mēs braucam un paliksim 2 naktis ļoti pavisam tuvu Prāgai. Tad Čehijas galvaspilsētai Prāgai, kur ir lielākais akvaparks, akvapalejs visā Čehijā. Pabaudīsim ūdens priekus, pabaudīsim saunas priekus, varbūt sanāks arī kāds brītiņš, kad aizbrauksim līdz pašai Prāgai, iziesim kādu aplīti pa Prāgas centru, un tad jau, protams, tālāk dodamies uz Slovēniju. Bet, priecē tas, kā ārā ir saulīti, gandrīz neviens mākonis, ir silts, ir patīkams, ir tāda patīkama atvasara. Bet, tā mums te aizmugurē izskatās. Rodis kaut ko gudro, samiegojies izskatās. Labi, mums nevar atsilgt pēc šī rīta brokastīm. Ārā bija diezgan pavēs, nezinu, droši vien kādi grādi 10, varbūt pat zem 10 grādiem bija. Bet tā mēs te braucam. Ir otrā diena, bet mēs teicām, pirmajās 3 dienās mēs noteikti sapratīsim, mums šis brauciens vai vispār šis ceļojuma veids ar kemperi vai mums patīk vai nepatīk. Bet es domāju, ka mums jau patīk. Tāda diezgan liela brīvība, un ja mēs atrodam vēl kādu ļoti skaistu kempingu, kur palikt un pabaudīt rīta kafiju no rīta, un iespējams varbūt mums sanāks arī kaut kur trāpīt tādā kempingā, kur mēs trāpīsim uz saulrietu, un tad tā būs bomba, tas būs kārtējais wow. Beidzot esam atbraukuši līdz Čehijai, līdz Prāgai, līdz Akvapalejs hotelim, līdz lielākajam ūdens atrakciju parkam visā Čehijā. Tā kā ejam iekšā, skatāmies, kā šeit notiek, un 2 dienas, 2 naktis atpūtīsimies šeit. Aiziet! Hello! Hello, welcome to Akvapalejs Hotel. How was the trip? Wow, it was beautiful! Okay. And Czech Republic is very, very nice. Enjoy your stay. Thank you. You're welcome. Esam viesnīcā tikuši arī līdz saviem apartamentiem, līdz saviem numuriņiem. Ejam iekšā, apstīsimies, kā tad šeit Čehijā lielākajā akvaparkā izskatās numuriņi. Toču gulbīts uztaisīts. Gribi uz akvaparku? Ko? Vai tu paliksi gulēt telefonā? Palikšu gulēt. Jā, malec. Mums ir arī atstājuši auglīšus. Viņi zināja, un arī lielo ūdeni. Viņi zināja, ka mēs pēc lielā ceļa būsim saguruši, noguruši. Tādēļ ir auglīši, ir ūdens. Pats labākais ir tas, ka šeit pa vidu ir tādas durvis. Šeit šajās durvīs var savienot, tātad mums ir 2 istabas, mēs nedzīvosim vienā istabā, mums ir savienots istabas un tur dzīvos Ome Rodrigo. Viņiem ir ļoti līdzīgi, tikai nav 2stāvīgā gulta. Norodi? O, jums arī auglīši ir. Iespējams, jūs jautāsiet, kādēļ mēs dodamies uz viesnīcu, ja mums pašiem ir māja uz riteņiem. Bet mēs jau sen vēlējāmies palikt tieši šajā viesnīcā, un beidzot esam Čehijā, un tieši tagad mums ir 2 brīvas dienas, lai atpūstos pirms garā pārbraucienu uz Slovēniju. Mums priekšā ir 2 nedēļas, tā kā uzspēsim vēl padzīvot savā kemperī. Akvapalejs hotel atrodas 15 minūšu attālumā no Prāgas centra, un tā nav tikai parasta viesnīca. Tas ir vesels atpūtas un izklaides komplekss, kas īpaši iecienīts ir ģimeņu vidū. Šajā akvaparkā iespējams atrast dažādus baseinus, vairāk nekā 20 ūdens slitkalniņus, viļņu baseinu un īpašas zonas bērniem. Tā ir vieta, kur izklaide garantēta gan maziem, gan pieaugušajiem. Papildus tam kompleksā ir arī plašs spa un relaksācijas zona ar dažādām saunām, džakūzi un iespēju baudīt masāžas, kas paredzēta tikai pieaugušajiem. Šajā saunās arī ik pa laikam notiek dažādi semināri un pat saunu festivāli. Pat viesnīca piedāvā modernus un ērtus numurus, tostarp īpaši pielāgotus ģimenēm. Pieejami arī restorāni, īpaši plaša fitnesa zāle un citas ērtības, kas padara uzturēšanos patīkamu. Akvapalejs hotel ir lieliski izvēle tiem, kas vēlas apvienot atpūtu ar izklaidi. Piemēram, bērni būs priecīgi par akvaparku, bet pieaugušie priecīgi par iespēju nokļūt līdz Prāgas vecpilsētai ļoti īsā laikā. Autostāvvieta šeit ir bez maksas, un uz Prāgas centru var doties arī ar sabiedrisko transportu.
esam pēduši brokastis, un tagad ar Rodrigo aiziesim nošļūt pa kādu trubu. Rods saka, ka šeit esot kāda truba, kad uzliek brilles, tu it kā šļūst pa trubu, bet tās brilles rāda pavisam citu īstenību. Tā ir, jā? Apmēram tā? Jā, tās VR brilles tu uzvelc, rādas, kad šļūt slēpt kalnu, bet tu esi tā kā kaut kādos džungļos vai augšā kaut kā. Tas ir interesanti. Rodis saka, jānobrauc esot ar pulsi, ja jau esam akvaparkā, kur ir iespēja pašrūkāt ar trubām. Rodis saka, nedrīkst vispār, ir jānobrauc, tad tu līdz redzēsi. Šī laikam ir tā adrenalīniskākā truba šajā parkā. Apgāzāmies beigās labi. Bet tu nebija tik slikti nevēltām, bija labi. Jā, šī gan traki bija. Kad es tur braucu, tad baigi nebija traki. Es domāju, te bija adrenalīna atrakcija. Un es nobraucu, domāju, man baila būs, nevarēšu. Bet tad saņēmos, aizbraucu. Un vispār baigi nekas tur nebija. Šeit otrajā stāvā ir tāds lounge. Protams, šeit var atpūsties pa maksu, ja papildus piemaksā. Šeit tāda klusāka un brīvāka vieta, bet šeit ir interesanti, ka ir bērnu pirts. Bērnu pirts tas nozīmē, ka ir nedaudz vēsāks kā citās pirtīs, bet toties ir ļoti skaisti apgleznots, apzīmētas sienas. Kad mēs aiziesim uz manu mīļāko ūdens trubu, tagad bišķi rinda, bet tuliņ jau būs parādījuši jums. Braucam! Šitas mans mīļākais, tad jūs redzat. No tad braucat uz šito akvaparku. Jums būs ļoti forši gan bērniem, gan pieaugušiem. Divos mums ir jātiekās ar Evu, kas ir vispār viesnīcas direktora. Mēs satiksimies ar viņu, aprunāsimies, bet tikmēr paēdīsim pusdienas tepatām vietējā bistro. Tā teikt bistro. Te var izvēlēties zupiņas, gaļiņas, ko grib. Rodis jau ir paņēmis suši. Apsīsimies tūlītam, ko šeit vēl var izvēlēties, uzēst un kāda šeit ir cenas. Nu, kā garšo? Ļoti labi, ja? Rodis paņēma suši, jau gatavos. Maksāja 10 eiro. Zupiņa apmēram 3 eiro. Ir tā kā vistas šašliks, ir 8 eiro, 9 eiro ir grillēts lasis, un ir kaut kāds saldās vaniļas mērcē, kaut kāds maizītes. Esam atbraukuši līdz Prāgas centram un neticamā kārtā esam atraduši arī savu nelielo automašīnīti. Atrast, kur nolikt, un pats galvenais nolikt pašā centrā, pie upes. Nu, tādu iesācēju veiksmu laikam mums ir. Mums īstenībā ieteica šo vietu reģistratūrā viesnīcā. Viņi teica, šeit parasti varot atrast, kur novietot, un būsiet ļoti tuvu centram. Atbraucām, izbraucām vienu aplīti nelielu, kuru laikam nevajadzēja, bet atradām tiešām ir. Prāga ir viena no skaistākajām un noslēpumainākajām Eiropas pilsētām, un to bieži dēvē arī par 100 torņu pilsētu, lai gan patiesībā pilsētā ir pat vairāk nekā 500 torņu, dažādās baznīcās un ēkās. Tas pilsētai piešķir īpašu pasakāju noskaņu, īpaši skatoties uz pilsētu no augšas. Viena no slavenākajām vietām ir Kārļa tilts, kas ir vairāk nekā 600 gadus vecs. Tas savieno pilsētas daļas un ir kļuvis par vienu no galvenajiem simboliem, ko apmeklē turisti no visas pasaules. Kārļa tilts ir viens no vecākajiem akmens tiltiem Eiropā.
un tā būvniecība sākās jau 1357. gadā pēc karaļa Kārļa IV. Pavēles. Es jau nevaru paiet garām kaut kam tādam, kādam saldumiņam, kas šeit ir iekšā ar auglīšiem, viss piepildīts, banāni ar zemenēm, augšā ir saldējums, apliets ar šokolādi. Es, protams, šo visu neapēdīšu, vienkārši nopirku pagaršot. Tā kā būs ar kādu vienu jādalās 190 naudiņas, tas ir 8 eiro. Bet, ja godīgi, es teikšu tā, saldējums nav tik garšīgs, kā es biju domājusi. Viņi arī nepaprasīja par saldējumu izvēli, viņi uzspieda tas, kas tur ir. Es biju domājusi, ka saldējums pats būs garšīgāks. Ja man nokostos šito te maizi. Prāgas vēsturiskais centrs tika iekļauts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā 1992. gadā. Tas nozīmē, ka pilsēta ir īpaša kultūras un vēsturiskā nozīme ne tikai Čehijai, bet visai pasaulē. Šajā teritorijā ietilpst vecpilsēta, mazpilsēta un arī Prāgas pils apkārtne. Šīs vietas ir saglabājušas savu autentisko izskatu cauri gadsimtiem, piedāvājot unikālu iespēju redzēt dažādu laikmetu arhitektūru vienu vietu. Esmu atnākuši vakariņās, un vakariņas šeit ir bufetes tipa, un es esmu paņēmis kartupeļu biespultru ar frī kartupeļiem, tāds jocīgs salikums. Protams, arī gaļiņu esam pasūtījuši arī dzērienus. Atnes mums arī dzērienus uzreiz. Nebiti kā vienmēr vīni. Thank you. Man ābolu sula ir. Un Rodim arī kāda ābolu suliņa laikam ir. Bet īstenībā ir tā, ka tiešām ir ļoti bagātīgas vakariņas un noteikti var paēst un izstās ļoti apetītelīgi. Tikpat apetītelīgi, cik bija brokastīs, viss šeit izskatījās, tā kā paēdīsim. Skatīsimies, būs mums spēks vai nebūs aiziet vēl uz saunām. Bet ja nevajadzētu nekur steigties uz saunām, ja tad šeit mierīgi varētu pasēdēt, mierīgi arī atpūsties un tā kārtīgi paēst. Bet Rodis grib vēl uzspēt aizskriet uz fitnesa zāli, uz treniņu. Jā. Tā ir? Vai es samaloju? Nē, tur ļoti labi vispār ir ar Ome. Mēs aizgājām, apskatījās. Kurš stiprāks, Ome vai tu? Mēs? Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Grankanārijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlieties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu. Uzmanību, uzmanību, uzmanību! Dārgie skatītāji, mums ir lieliskas ziņas. Sadarbībā ar mūsu partneri firmu Evelatus mēs jums dāvināsim vienu pulksteni Garmin Fenix 8. Viss, kas jums jādara, jums ir jāpiedalās tādā kā konkursiņā. Jums ir jābūt, protams, mūsu YouTube kanāla Ceļot bez robežām sekotājiem. Jums ir jārakstā komentāri, nezinu, viens, vairāki. Uzrakstiet, kas jums patīk, varbūt arī, kas jums nepatīk mūsu video. Un sezonas noslēgumā, kas būs jūnijā, mēs izlozēsim vienu veiksmīgo, kas tiks pie tiešām vērtīgas balvas Garmin pulkstenis Fenix 8. Tā kā piesakojiet, rakstiet komentārus un tiekamies ar jums atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Nesen esam izbraukuši no Čehijas viesnīcas Aquapalais. Mēs esam sapratuši, ka Čehiju noteikti vajadzēs vēlreiz
apmeklēt un noteikti uz vairākām dienām. Tādēļ Prāgu iepazīt 2-3 stundās, tas galīgi nav iespējams, bet toties Prāgu esam redzējuši, nedaudz mazu daļiņu esam redzējuši, un tagad dodamies tālāk. Šodienas mūsu uzdevumos ir nobraukt 600 km, kas aizņems apmēram 6,5 stundas, brauksim cauri Austrijai. Mums ir izvēle braukt pa 10 minūtes ātrāku ceļu, bet ne tik skaistu, vai 10 minūtes garāku ceļu, bet toties skaistāku ar skaistiem kalnu skatiem. Mēs, protams, izvēlamies to skaistāko, jo šodien vakarā mums ir jābūt Slovenijā pie Bleda ezera, kādā kempingā. Saimons mums ir sarunājis kādu kempingu. Brauksim, skatīsimies, kā mums ies. Noteikti, ka pusdienas mēs nekur neizstāsimies ēst, patām kaut ko savā mājā uz riteņiem pa ceļu mēs arī uzēdīsim, jo mums būtu labi, ja mēs pa gaismiņu ierastos kempingā, jo iespējams, ka kempinga saimnieki vai kādi tur cilvēki gribot aizies mūsu uz kādu salu šajā ezerā. Skatīsimies, uzspēsim, neuzspēsim, kā mums tā diena te rītēs, kā mums auto ripos pa kalniem. Zvērts viņš baigākais nav, droši vien līdzi formulā mēs neturēsim, bet tā 6,5 stundas droši vien arī ceļā mums paies. 600 km būs jābrauc cauri Austrijai pa autobāņiem, tā arī būs sotaciņu brauksim, tā arī apmēram būsim. Rāda, pēc 10-5 būsim galā. Esam vēl joprojām Čehijā, bet drīz būs Austrijas robeža jāuzpilna pilna bāka, jo šeit dīzels maksā €28. Kamēr mēs braucam cauri Austrijai, ir laiks nedaudz izstāstīt par Sloveniju, par valsti, uz kuru dodamies patreiz un kurā jau bijām pavisam nesen, cauri braucot uz Albāniju. Kā ir skati? Skati ir labi, tad sniegs ir septembra beigās. Ja salīdzinām Latviju ar Sloveniju, tad mūsu valsts ir nedaudz vairāk kā 3 reizes lielāka pēc teritorijas, bet toties mums ir par 200 000 mazāk iedzīvotāji. Abām valstīm ir pieeja jūrai, bet Latvija ir gara Baltijas jūras piekraste, kamēr Slovenijas piekraste Adrijas jūrā ir ļoti īsa, tikai 46 km. Latvijas galvaspilsēta Rīga ir lielāka un dinamiskāka, ar spēcīgu jūgenstila arhitektūru un plašu kultūras dzīvi. Slovenijas galvaspilsēta Ljubljana ir mazāka, ļoti zaļa, mierīga un bieži tiek uzskatīta par vienu no ekoloģiskākajām Eiropas galvaspilsētām. Slovenija bieži tiek uzskatīta arī par vienu no Eiropas slēptajiem dārgakmeņiem, un tā ir viena no zaļākajām valstīm Eiropā. Vairāk nekā puse tās teritorijas ir klāta ar mežiem. Slovenija ir vairāk nekā 10 000 alu. Tā ir īsta paradīze speleologiem. Slavenākā ala ir Postojna Cave, kurā pat kursē neliels vilciens turistiem. Šī ala ir arī mūsu sarakstā, ko gribam redzēt obligāti. Viens no tās ikoniskākajiem skatiem noteikti ir Bledas ezers ar nelielu salu un baznīcu pašā ezera vidū. Tā ir vieta, kas izskatās gluži kā no pasakas. Slovenija kopumā ir ļoti droša un mierīga valsts, kas bieži tiek ierindot starp drošākajām pasaulē. Tā ir lieliska vieta gan ceļošanai, gan atpūtai. Dabas ziņā īpaši nozīmīgs ir Triglava nacionālais parks, vienīgais nacionālais parks valstī, kas aizņem lielu daļu Alpu teritorijas. Tā ir īsta dabas mīļotāja paradīze. Slovenijas augstākais kalns ir Triglavs, kas vienlaikus ir arī valsts nacionālais simbols. Daudz slovēņu uzskata, ka vismaz reiz dzīvē tajā vajadzētu uzkāpt. Slovēņiem ir ļoti cieša saikne ar dabu, pārgājiena, slēpošana un riteņbraukšana šeit ir neatņemama ikdienas sastāvdaļa. Valsts ir arī slavena ar savu biškopību, medus un bites ir gan lauksaimniecības nozare, gan svarīga kultūras daļa. Turklāt Slovenijā atrodas vairāk objektu, kas iekļaut UNESCO pasaules mantojuma sarakstā, apliecinot tās bagāto dabas un kultūras vērtību. Un visbeidzot, Slovēnija ir unikāla ar to, ka tik nelielā teritorijā apvieno dažādas ainavas – Alpus, jūru, mežus un pat vīnogu dārzus. Tas padara šo valsti par īpaši daudzveidīgu un aizraujošu galamērķi. Esam nobraukuši šodien 7 stundas, un pa šīm 7 stundām esam izbraukuši cauri Austrijai. Esam tikuši līdz Slovenijai, līdz pirmajam kempingam. Ļoti skaistā vietā starp kalniem. Noteikti parādīsim, kā šeit izskatās. Bet šodien pa ceļam arī domājam, ka mēs redzēsim Austrijā daudz skaistu skatu, daudz skaistu kalnu. Bet, diemžēl, ļoti daudz mākoņu bija mīgla. Varbūt tām baigi nelīja, bet pilināja tā kā Austrija pa ceļam. Tā ļoti izbaudīt nesanāca, bet, ja trāpās, kad brauc saulainā laikā, tad tie skati pa ceļam ir tiešām vienreizē. Bet, tagad sākam kārtoties. Tikko iztaisojām savu kemperi, uzbraucām uz tādiem
palikņiem. Ļoti ceram, ka daudz mums būs taisni. Tūlītām kārtosimies tālāk un mēģināsim jau gatavot vakariņas. Tiešām ēst gribās pusdienas, neesam ēduši tikai dažādas šokolādītes, tā kā gatavojamies vakariņām. Špik kempings atrodas gleznainajos Julijas Alpos netālu no Krianska gora. Tas ir viens no skaistākajiem un dabaziņā iespaidīgākajiem kempingiem Slovenijā. Šī vieta ir īsts atradums tiem, kas vēlas būt tuvāk dabai. Apkārt slējas kalni, plūst tīras upes un valda īpašs miers, ko grūti atrast pilsētās. Kempings ir moderns un labi aprīkots, tajā pieejamas vietas gan teltīm, gan kemperiem, kā arī visas nepieciešamās ērtības, lai uzturēšanās būtu patīkama un komfortabla. Špik kempings ir lieliski izvēle aktīvās atpūtas cienītājiem. No šejienes iespējams doties pārgājienos pa kalnu takām, braukt ar velosipēdu vai izmēģināt dažādus ūdens sporta veidus. Ziemā tūmā pieejams arī slēpošanas iespējas. Labrīt, no rītā esam Slovenijā, esam agri modušies, esam jau nomazgājušies, esam jau kaut kādus kalnus redzējuši, jo vienā brīdī kalni bija atsegušies, tagad arī aizmugurē var nedaudz redzēt, bet pirmīt bija vēl vairāk atsegušies kalni, varēja redzēt, tiešām šeit ir pasakaini skaisti skati, bet atkal kāda migla vai mākoņi aizgāja priekšā, bet domāju, kamēr mēs ēdīsim brokastis, mēs kaut ko ieraudzīsim. Šeit arī ļoti simpātiskas ir dušas toaletes. Te ir pietiekuši daudz toaletes, pietiekuši daudz dušas. Protams, nezinām, kā šeit ir vasaras laikā, varbūt šeit jāstāv rindā. Esam nobraukuši 1 stundu no sava Špik kempinga un esam iebraukuši Slovenijas galvaspilsētā. Mums šodien ir jātiekās ar Saimona kolēģi un draudzeni Šaronu. Viņi esot šeit ide tieši pa Ljubljanas reģionu, pa Ljubljanu. Viņai šodien ir 3 stundiņas brīvs, viņi mums kaut ko parādīs šeit Ljubljanā un kaut ko ieteiks arī pašiem pēc tam apskatīties. Bet jau vēlā pēcpusdienā mums ir akli jānobrauc savu stundiņu un jābūt jau nākamajā pilsētā. Kas tur īsti būs, mēs vēl nezinām, bet Saimons mums atsūtīs, kas mums ir jāredz, kas mums ir jāsatiek un kurā virzienā mums vispār jābrauc. Par mūsu Slovenijas ekskursiju plānu ir parūpējusi mūsu draugs Saimons. Viņš ir ceļojuma platformas Visitmundus.com autors, un viņa uzdevums ir parādīt pēc iespējas vairāk ko no Slovenijas 5 dienās. Pēc dažām dienām satiksim arī viņu pašu, bet pagaidām dodamies satikt viņa kolēģi Šāronu. Esam satikuši Šaronu, nobraucām apmēram pusstundu, kamēr atradām, kur novietot savu automašīnu. Novietojām kaut kur nedaudz ārpus centra, vienā ļoti lielā parkingā, bet centrā tūmā kaut kur meklējām, tā arī neatradām. Zem Lidla bija pazemes stāvvieta ar augstumu līdz 3,5 metri, bet iebraucot iekšā, pabraucot nedaudz tālāk, atdūrāmies pret tiem, kas parāda, cik augstu īstenībā tur ir, tā kā tālāk neriskējām braukt. Tā kā tagad mums kāds gabaliņš ir jānoiet, Šarona ir nopirkus priekš mums biļetes pacēlāju un brauksim augšā uz viņu Ljubljanas pili. Hello everyone, my name is Sharon and I'm a licensed guide in Ljubljana and a founder of My Ljubljana Tour. Me and my team, we have many offers of different tours in Ljubljana and Slovenia, and we make unique tours like walking tours and culinary tours. But we don't just guide tours, we actually create experiences because we truly believe that each time you're here in Slovenia, it's a once-in-a-lifetime opportunity. So our mission is to make it the best as possible and to give you a memory. So on each tour of ours, we have such good stories, inside stories, lots of good jokes, and making sure you're gonna have lots of fun. So if you want to know more details about me, you're more than welcome to check out my Facebook, Instagram, TikTok and website for more details. And I hope I see you soon. Slovenijas galvaspilsēta Ljubljana ir pilsēta ar bagātu un daudzslāņainu vēsturi, kas aizsākās jau vairāk nekā pirms 2000 gadu. Jau romiešu laikos šajā vietā atradās pilsēta Emona, nozīmīgs romiešu centrs ar attīstītu infrastruktūru, ielām un aizsargmūriem. Pēc Romas impērijas sabrukuma šeit apmetās dažādas tautas, un pamazām izveidojās viduslaiku pilsēta.
Viduslaikos Ljubljana kļuva par svarīgu tirdzniecības un amatniecības centru. Virs pilsētas tika uzcelta Ljubljanas pils, kas kalpoja gan aizsardzībai, gan pārvaldei un joprojām ir viens no pilsētas simboliem. Ilgu laiku Ljubljana atradās Habsburgu monarhijas sastāvā. Šajā periodā pilsēta ievērojami attīstījās, īpaši arhitektūras un kultūras jomā. 19. gadsimtā Ljubljana kļuva par slovēņu kultūras un nacionālās identitātes centru. Pēc Pirmā pasaules kara tā nonāca Dienvidslāvijas sastāvā, bet vēlāk kļuva par daļu no socialistiskās Dienvidslāvijas. Otrais pasaules karš pilsētai bija sarežģīts periods, taču tā saglabāja savu nozīmi un turpināja attīstīties. 1991. gadā Slovēnija kļuva neatkarīga un Ljubljana kļuva par jaunās valsts galvaspilsētu. Kopš tā laika pilsēta ir strauji attīstījusies un kļuvusi par modernu, zaļu un ļoti pievilcīgu Eiropas galvaspilsētu. We are now standing on Prešeren Square. If you take a look around, you will see this is the most important square that we have here. A lot of things happen here. Events going on here, some protests, some random guys playing accordion for hours. That also goes here, yeah? But the most important thing to know about this square, that it was named after Slovenia's national poet, France Prešeren. And this guy was a real hero because in most capitals in Europe, you would find different people on statues like kings, general, leaders. But here, France Prešeren's statue is a poet. Why a poet? Why not put a king or a general or a king or anything else? Because in the 19th century, when this guy was alive, the official language here was actually German. And what kept Slovenians together was language and culture. And France Prešeren gave them exactly that, to keep them united. So for them, he's a hero. He gets one of the most important squares here in Ljubljana. This is behind me, the Franciscan church from the 17th century. I don't know if you guys know, but the Franciscans' color, official color, is actually red. And if you take a closer look, you might notice this is a very pink church. So I bet you've never seen any monk wearing a pink suit, have you? Yeah? So what happened here? This church 20 years ago was actually painted burgundy red, just like the Franciscans' color, but it faded because of the rain, and we got the most iconic mistake here because everybody calls this the pink church, and this is one of the biggest landmarks we have here. So we are very happy about it. This is a honey liquor, and honey liquors here are very good because the honey here is one of the most delicious honeys there is in the world, because the honey here goes back a long time, about more than 1,000 years back to the 18th century. We actually have the first official beekeeper in the world, Anton Janša, that was his name. He was actually from here. So there is actually a World Bee Day every May 20th, because May 20th was his birthday. So we celebrate it each year all around the world. Maybe you guys should too, yeah? So cheers. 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 Surprising. Okay, now the secret. It has apples and pears. That's why it's so good, I think, because not so alcoholic. You feel the actual honey. Yeah, good. Yeah. We are now standing near a very important traditional dish. It's called burek. We brought it here after the Second World War. We're talking about 1945. Originally, it's from Turkey, but then a lot of Bosnians came here and a lot of other Yugoslavian countries came to work here, and they brought the burek here. So now it has different variations, cheese inside, meat inside, some spinach inside. Very, very good. Ljubljana's cathedral, yeah? This is from the 15th century, a very important cathedral. It was built by for St. Nicholas, yeah? By all water-related professions, sailors, fishermen. They built it here, this church for St. Nicholas, in the 12th century, and then it burned down because of a fire. And the cathedral we see right here is from the 15th century. So this is the Slovene door. This is the Slovene door of St. Nicholas. This is the main door to go inside St. Nicholas. Of course, you do not go from the main door unless it's a very special day. You go from the side door. But this door actually represents
1,250 years of Christianity in Slovenia, because the guy at the very top is the Pope, John Paul II, and he really meant a lot here because he supported the independence of Slovenia from Yugoslavia in 1991. So he got a door for him in 1996, and that's what you see right here. This square is called the town square. In medieval times, Ljubljana only consisted of 3 medieval squares. Town square we're standing on right now, the old square, which is the oldest square in Ljubljana, and the new square, which is the newer square. Of course, it's not new. New is relative, right? Because it's from the 13th century. Right here, we had a lot of things going on, especially the punishments right here. But we also have a very, very important place here from the 15th century, the town hall. The administration happened here, still is happening here. The mayor's office is here. So all the very important things happen right here. This is the Locksmith Street. Locksmith Streets, in medieval times, the locksmiths used to live here, and craftsmen as well. Now, the first thing you might notice are the bronze faces all over the floor. We have more than 700 of them going all the way down to the Ljubljanica river. Yeah. Now, the guy who made this, the sculptor, his name is Jakob Bedar. One of the stories say that those faces actually mean a very important thing, because in medieval times they didn't have any toilets in their apartments, so they used to throw away their feces from the windows. And actually what you see here by this story is poos with faces. This is the truffle shop, one of my favorite places here. Truffles here are very good, and we have some tastings here. Now, one of the things they really like here is they have 2 kinds, the black truffle oil and white truffle oil. Black truffle oil can be found in many places around the world, but the white truffle oil can only be found in the Istria region, which is mostly in Croatia, and some specific parts of Italy, and that's what we have here. Another cool thing to know, which is not related to truffles, but we have it here, it's called the pumpkin oil. The pumpkin oil is made from the seeds that gives us the dark green color to it, and it's very, very good. They even put it on vanilla ice cream. Ah, good. Okay, feel free to try, yeah? You can dip in the bread. It's also gluten-free, I don't know if it's relevant, but this is it's white truffle sauce. Try. Did it stick? Okay, good. It's very good. No, it was pumpkins, yeah. Yeah. As I said, this is pedestrian zone only, except our Cavalier. That it goes from the morning until night. So people can have it for free and travel around, yeah? This is now where we're standing, the oldest part of town, the old square. And right here, it turns out to be the upper square, that if you keep going from here, it will take you all the way up to the Ljubljana Castle. Right behind me, this fountain is the Hercules fountain. It's quite an interesting one, and it's very old as well. And all around us, we have beautiful shops and restaurants. Nu, tad, ko mēs darīsim? Mēģināsim uzbraukt ar funikulēru uz pili. Rodis mīs pedāļus, un mēs celsimies augšā funikulēru uz Ljubljanas pili. No.
pēc 20,000 nostaigātiem soļiem. Tik patīkami bija ieraudzīt savu kemperīti. Tik patīkami bija tā apziņa, ka mēs tūlīt varēsim apsēsties. Bet tūlītām iesim, samaksāsim par stāvlaukumu. Tūlīt uzzinās, cik būs pār aptuveni 4 stundām. Tālāk dosimies uz pilsētiņu Postojne, laikam, cik es saprotu. Īstenībā ļoti laba cena. Samaksājām 4,80 par aptuveni 4 stundām. Ļoti labi. Kā gribas apsēsties, tūlītām apsēžamies, atpūšamies un dodamies tālāk. Nepilna stundu un esam savā nākamajā kempingā ar nosaukumu Pifka jama. Pēc nosaukuma jums varētu likties, ka esam nokļuvuši alus bedrē, bet te nav ne alus, ne bedres. Kempings atrodas ļoti tuvu Postojne alām, un mūsu mērķis rīt no rīta ir uzspēt būt vieniem no pirmajiem, jo dienas vidū šeit esot ļoti daudz turistu. Protams, katrā kempingā ļoti svarīgi ir dušas, ir toaletes, kur izmazgāt drēbes. Šeit esot arī elektriskās plītiņas, kur var atnākt un pats uztaisīt savēs. Taisiesim, apstīsimies, it kā mums ome jau tur vāra kartupeļus. Vasarā šeit ir arī baseins. Ir iespējams papļunčāties, atpūsties, pasauļoties. Iespējams arī, ka sauļošanās krēsli iekšā ir. Nu, Špiks ir laikam nedaudz populārāks par šo vietu. Tur daudz vairāk cilvēki bija. Nu, tur tie kalnu skati apkārt, tie, protams, bija fantastika. Re, kur ir vietējā virtuve. 4 gāzes, ne, tie ir elektriskie degļi ar visām, un ar visām izlietnēm. Šeit ir vēl vienkārši izlietnes, kur var nākt. Vai nu zobus mazgāt šeit, vai nu izmazgāt traukus. Tas drīzāk vairāk traukiem domāts ir. Šeit var veļu mazgāt, izmazgāt, izžāvēt. Tas ir ļoti svarīgi īstenībā. Arī mums, ja mēs būtu vēl ilgāk, droši vien vajadzētu kaut kādas drēbes mazgāt. Bet, šitas ir tāds, var teikt, tāds otrais stāvs ar virtuvīti, ar veļas māju. Un tad lejā ir dušas un toalets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 izlietnes, kur šeit mazgāties ar elektrībām, ar lampām, ar spoguļiem. Tad šeit ir, kur kājas mazgāt. Un te uzreiz ir duša. Lūk, dušiņa. Nu, viss kā pienākās. Ļoti garšīgi? Ļoti garšīgi. Pat gandrīz garšīgāk nekā citi kebabi, es domāju pat. Štāds ne pārāk as. Ja kaut kāds negribēs ēst, tas mierīgi apēdīšu viņu vietā. Tad tu ēdīsi savu drapu? Es ēdīšu točni. Bet jau nākamajā sērijā redzēsim Postojne alu, kur ir vienīgā ala pasaulē, kur turistus vada ar vilcieniņu. Apskatīsim netālu esošo Preģemas pili, kas iemūrēta klintī. Pa ceļam apskatīsim Bleda ezeru ar salu tās vidū, redzēsim savām acīm zaļu upi un makšķerēsim augstā kalnu upītē. Bet kemperis piedzīvos iespējams trakāko ceļu savā mūžā. Satiksim savu draugu Saimonu un ar viņu kopā uzzināsim daudz ko jaunu par olīveļu, par vīnu un nogaršosim slovēņu steiku. Ar velosipēdiem izbrauksim pie jūras pilsētiņas un turpināsim baudīt Slovēniju. Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes. Nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Gran Canarijā ir viesnīca Monte Feliz, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Gran Canārijas sporta viesnīca Monte Feliz varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Monte Feliz. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Gran Canārijas ēdienu. Monte Feliz – sporta paradīze, kur noteikti gribēs
gatavs atgriezties. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Izbaudi saulaino Kalabriju ar Testūru. Viss iekļauts. Zeltainas pludmales, kristāla dzidra jūra un glaznaini kalni tevi jau gaida. Izmēģini vietējo virtuvi, izbaudi ekskursijas un relaksējošu spā. Iekļauts ir viss un bez raizēm. Ar Testūru tava brīvdiena kļūst par neaizmirstamu piedzīvojumu. Rezervē jau tagad un ļauj sapnim kļūt par realitāti. Kalabrija gaida tevi no 26. maijā.